Šodien Liepāja par godu savai 398. Dzimšanas dienai saņēma savdabīgu dāvanu. Jūras spēka pilsētas muzejam uzdāvināja restaurētu Pirmā pasaules kara laika jūras enkurmīnu. Plašāk stāsta Ārgots Pakalns no TV Kurzeme. Liepāja 18. Martā svin dzimšanas dienu un jau šodien saņēma pirmo dāvanu. Iepriekš pilsētas Laumas mikrorajonā atrastu, tad neutralizētu un tagad restaurētu Pirmā pasaules kara jūras enkurmīnu. Jūras spēku pārziņā ikdienā ir sprādzienbīstamu priekšmetu neutralizācija jūrā, darba viņiem netrūkstot. Es gribētu teikt, ka tūkstotim pāri, 8 gadu laikā, jo šī konkrēta ir viena liela munīcijas vienība, bet ir jau arī artilērijas lādiņa, kad ir taisam, ka vienā iznīcināšanas reizē 100-200 reizē iznīcina. Arī Liepājas teritorijā joprojām regulāri tiek uzieta no Pirmā un Otrā pasaules kara laikiem saglabājusies nesprāgusī munīcija. Tā atrodas burtiski visā pilsētā, jo katra no armijām, kas te pēdējā gadsimta laikā saimniekojusi, atkāpjoties mīnējusi plašas teritorijas. Šī bija kādreiz tā saucamā principā kara pilsēta, jeb militārā pilsēta, un kalpojas arī dažādām armijām, ne tikai Latvijas kā šobrīd, bet arī gan cara, gan Padomju Savienības, Krievijas, gan arī Vācu armijai. Konkrēti šī mīna un vēl divas tieši tādas pašas šogad janvārī ar pāris dienu intervālu tika atrastas topošā dzeramā ūdens termināla būvlaukumā, kurā kopš celtniecības darbu sākuma jau uzieti vairāki simti sprādzienbīstamu priekšmetu. Jūras spēku ūdenslīdēji sadarbībā ar zemesardzes sapieriem visus neutralizēja un nogādāja savā bāzē. Un tagad jau atjaunotā veidolā uzdāvināja Liepājai. Tagad mīna noenkurota pilsētas muzeja zālē, lai atgādinātu par kara briesmām. Ārgots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.